Mīļie skatītāji, mums Hatrik ir tradīcija lūgt viesiem izskaidrot Instagram esošās bildes. Un arī šoreiz mēs lūgsim tevi, Ričard, paskaidrot mums, kas notiek bildēs. Tu patiesībā esi supermens. Nu, iekšā varbūt kaut kur noslēpts. Tas bija tev? Viens to nezinu, bet jā, pa naktīm dažreiz. Tas lidu. Tavs kliekliņš, ja? Jā, mm-hmm. Viņš jau sen jau nezinu, jau izmetu, bet bija ļoti daudz gadus, jā. Labi. Mums ir video materiāls, kā tu pastaigājies. Вот я приехал на свою родину, болото. Здравствуйте. Всем большой поклон, всем приветики, приветики. Rad būs всех видеть. До скорой встречи, до скорой встречи. Man uzvārds ir Balotnieks, latviešu valodas ir Purvnieks. Un mana sieva aizveda, es neceros īstenībā, kā vietā saucās, un tur ir apkārt Purvs, un es staigāju un saku, nu, visi jau sveicināts, radnieki, čau, vai es pirms atbraucu. Paldies. Un kāpēc var balsts lietas? Nu, saules pīt, speciāli. Tavējies vai sievas? Protams, sievas. Viss, kas man ir, tas viss sievas. Arī Superman krakls. Jā. Yeah. Parunāsim par ēdienu. Tad, ka ļoti veselīgi ēd. Un tad mēs redzam cepumus un banāns. Banāni ir veselīgi un picu. Un pica. Šī foto, tā ir... tas ir svētdiena, sestdien bija cīņa, un tā ir svētdiena. Un es, protams, no rīta uzreiz apēdu pankūks. Jā, man patīk. Tā bija kaut kur ārzemēs, mums bijām ar sievu. Vienkārši labu fotogrāfiju, banānu, protams. Te pica draugi pasūtīja man. Vienkārši tas arī nebija, es nebiju nekur gatavojies. Es patīk pica, kāpēc ne? Tev draugi tev provocēja ar pica? Nu jā, viņi zin, ka man patīk garšīgi paēst. Un tagad parunāsim par galvas sagām. Šeit mums ir ļoti dažāds. Nē, tas bija, kā pateikt, tematiskā večerinka. Aha, tematiskā balīte. Jā, mēs braucām, kad tas vēl es biju strādājis pa bārmeni, un mēs braucām uz, kā pateikt, uz tusiņu. Un mēs tur bijām visi kaut kādi tur karavīri, vēl kaut kādi tur darbinieki, vēl kaut kāds. Nu, mēs bijām, man teica, ka es labi izstījos to VDV-šķi kaut kādi. Ļoti jā, tas ir bārā iekšā, vienkārši atradu masku, neatceros, cik gadus tas bija atpakaļ. Atradu masku, vienkārši nofotografējos, patīk īstenībā tā arī. Ar tādu vriet kaut kur ārā? Tagad, man liekas, tagad pasaulē vispār tā var staigāt. Šī tā ir pirms cīņas, pirms ceturtdaļas fināla, mana pirmā cīņa MTK. Nopirku speciālu šito te cepuru. Un, Latvijas simboliku. Jā, un ar viņu biju šo cepuru sveršanās ceremonijā pret Vordu. Palīdzēja, paldies. Vai tu esi romantiķis? Nu, sieva saka, ka ne. Nu, varbūt iekšā kaut kur ir. Nu, īstenībā dažreiz ir tā. Nelivājies tā, ka dažreiz varu, protams, jā. Ko tas tad nozīmē? Es domāju, ka jums nav tā fotografijas. Vienkārši sieva ir tieši tāda pati fotografija. Tā pašā dienā, vienkārši tur stundu pirms. Un viņi nofičēja kājas un puķis, un vienkārši es uztaisīju humoru un nofičēja tāpat. Tas ir viens. Jā, tā totais no ieskatu, neies romantīts patiesībā. Nu, šeit jūs esat kopā. Jā, tā bija, man liekas, tā bija Grieķija, un es gribēju uztaisīt kaut kādu adrenalīnu. Vienkārši pirmo reizi viņi nekad vispār nebija, man liekas, mūžā ārzemēs, un es, man liekas, tāpat ceļojumu uztaisīju viņi predlaženie. Bildinājumu. Jā, un pēc tam tā bija, man liekas, pēdējā vai iepriekš pēdējā diena. Es saku, davai, pamēģināsim, nu, aizējām tur uz augšu, un tas redzējums, nu, prikoļā. Un pēc tam viņa teica, ka nekādi mūžā vispār nekur ar manim neies, nekādi. Tas ir, nu, ļoti bīstami, ļoti tā, nu, bailīgi, protams. Bet nu. Kāds tomēr pienāca? Kas tad? Kāds tomēr pienāca? Nu, jā. Tas bija labi. No, jā. Kas tas ir? Es rādu, ka es ļoti viņu mīlu. Viss liels es viņu mīlu. Tas ir oficiālais kāds foto? Jā, es neatceros, paliks, ka jā. Tas ir vispār manas domas. Viņi teica, uzsēs kaut kā, nu, es pieklīju, ka es saku, maču, es parādīšu, cik tas ir garšīgi. Nu, labi. Paldies tev. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.